Jā, to. Un šitā būtu tā flīža līme, jā? Jā, tā ir flīža līme, kas uzjaucās ar ūdentiņu. Aha. Un tur viņi uzjauc tādā konstantā, lai viņi nepil, lai viņi smuki tā kā tādu, lai viņi nekrīt nospļekām. Aha, bet tas ir jādara ātri, jā, lai... Nē, flīžu līme jau nesažūst tik ātri. Parasti jau ir fūgošanas lieta tāda, kur ir ātri jāstrādā, bet šitas gabaliņš ir štrums sīkais, niekas izklaidīt tāda. Aha, maziņa. Man jau maziņš. Tā kā par to jau nav jāsatraucās itmenos. Šitas viss ir tos maziņš iesākumiņš, un šitam pilnīgi tādā austrumnieca skatā. Ai, jā. Labi, tu varēsi uztaisīt savu. Tādu smukšdomu, un taisīju šito tālāk. Aha. Iekaļ stēlēju klāt. Un viņš tā vienkārši ņem un pielīp. Skaties. Pielīp, jā. Un tu gribi teikt, ka viņš man nekartīs nost? Nē. Un tā arī stāvēs. Nu, jākrīt, ka visiem būtu jākrīt. Viņš tā mamīna, lai paliek tā, tas nekas. Tātad es tagad filmēju galvenais, lai tā masa nelien ārā pa šķirbām. Nē, nu viņi vienmēr kaut kur izlīdīs. Nu, tu nekad nevar tā izdarīt, ka tev nekas nekur, nekādas lažiņas neizlīdīs, bet tas ir štrūns. Tas ir štrūns. Galvenais, lai tā elīt smuki līdzē, lai te neiet pāri. Aha. Mēram, nu tādu, šiten un šiten. Te prasītos kaut kādus 1, 2, 3 gabaliņus. Jo. Viņus var arī vienkārši līmēt klāt? Protams, nevis var, bet vajag. Bet kā man ar PVA līmēt klāt? Tādu PVA vai sēdien virsū šito līmi reiz. Šovakar pat es varēšu. Tūlīt pat es jādarīt. Skaidrs, poņā. Nē, davai es tev palīdzēt. Jā, labi. Gribi? Jā, protams. Davai, tad dod man kaut ko. Nu tā, lai izskatās, ka nekas nav, nekur nav. It kā nekā nebūtu bijis. It kā nekā nebūtu bijis. Mēs neko par šo nezinām. Nu. Un tevi liekasim šitā metam zelta sūdīgu, tad mēs viņu tagad metīsim ārā. Nu, ko nevar mēs tā? Tā pūgosim un būs labi. Tā, nu man liekas, kad ir... Ok, pēc tam nofūgojuši, to mēs visu smuki izdarīsim. Tā. Tur to fūgu laiž, ja tam pavirstam tumšajam tad. Jā, mēs te visu aiztaisīsim tā, nu, redzi, tas nekās mēs šito ailīti, nu, pats sakot, ka fūgos tad arī skatīsimies. Es te neuģepināšu baigi, visu draņķīgi netīrs, mēģināšu būt akurāt. Jums nieko nost. Tā, man vajadzēm pat man šito izskalu, nedam man viņu lūdzu izskalotu. Tātad es drusku tagad filmēju fūgu, nevis baltu, bet tumšu. Tādu, kas... Neitrālu. Zelta. Vēl tik visu zelta. Nē, tu var arī zilu ar spīdumiem. Es fūgos, esmu ar spīdumiem, puķu podus un... Aha. Smuki izstāst, ka tur, bet nu labi, ne jau ailē vajag tur spīdums, vai neies tev neredzēs. Uh-huh. To tā patē ir zelti un spoguļi un briljanti rekuzīmi. Tas nav nekas, ja tas tu zināt, visi. Kā es gribētu. Ok. Man jau patīk vispār, ka visam izuļo. Es saprotu. Es laikam, es iepriekšējais dzīvēs pilī dzīvojos. Noteikti 100 punkti, jā, ne, nu man arī patīk bagātīgi un tādi. Uh-huh. Piesātināti interjeri, bet varbūt, ka tas zelts briežiem man ir austrumniekiem pa daudz, kaut kā man viņš, man patīk zelts, bet nu tā ir tāda elegance, varbūt zināma mērā. Tātad tā krāsiņa varētu būt kaut kāda citādāka. Balta, man liekas, toši balta, nē. Nu, nē, ja tu gribi baltu, varam baltu. Nē, es nezinu, kā izskatās. Patreiz man liekas, ka tie ir labi, arī bez, es iedomājies, ja turo balta starčīs ārā, diez vai iztīsies.